zināms, ka viņš piedzīvoja dažādas tās dēļas fāzes, un mēs domāsim stāstu par Zaudātu, kas ir tas, ko mūzikas vēsturniekiem patiek saukt par neoklasicismu iedīgumu Stravinskas mūzikā, vai arī pirms neoklasicisma stadiju. Un uzreiz piebildīsim, ka Stravinskim riebās termins neoklasicisms, jo viņa izpratnē tas nenozīmē neko. Ar šo jēdzienu mēs būtu tikuši skaidrībā, pievēršamies Zaudātam, un es uzreiz jautāšu, vai jūs zināt, kas ir vijole? Vijole ir cilvēka dvēsele. Un tas ir nevis no mūzikas enciklopēdijas, bet no krievu tautas pasakas, kuras autors ir Aleksandrs Afanasjevs. Un šo pasaku ir ņēmis par libretu Charles Ferdinands Rameau. Zaudāts ir nabadzīgs, vienīgais, kas viņam ir tiešām vērtīgs, tā ir vijole. Nu labi, māte mājās līga, tas tā, bet vijole. Un viņš ir tik nabadzīgs, ka velns pamanās viņu iekārdināt, un pretī Zaudāts dabū grāmatu, kurā ir iespējams paredzēt nākotni. No sākuma viņš neko sliktu nenojauš, viņš aizbrauc pie velna ciemos, pēc tam atbrauc mājās, un izrādās, ka ir pagājuši nevis trīs dienas, kā viņam liekas, bet trīs gadi. Protams, viņu neviens nepazīst, viss no viņa novēršas, kas atliek, jākļūst par veiksmīgu biznesmeni, un par tādu viņš arī patiešām kļūst. Un tad tur ir vēl dažādas peripetijas, un ir viens ļoti svarīgs brīdis, viņš spēlē kārtis ar velnu. Ja viņš tajā brīdī jau saprot, ka viņš gribētu tikt vaļā no šī lāsta, viņš grib atbrīvoties no šīs nolādētās, sasodītās naudas. Un kāršu spēles laikā vispārējā versija tāda, ka vēl naprēbina panākumu, tāpēc viņš kļūst neuzmanīgs un viņam var nozakt to vijoli. Mūsu versijā, Raiman nezinu, kurienes tā ir, bet ir parādījies melnais balzāms, vēlnam garšo un mazliet par daudz. Un līdz ar to ir viegli nozakt vijoli. Bet tad ir vēl viens stāsts. Zaudāts uzzina, ka ir pilī princese, un princese ir slima. Un tagad viņu kāds cits svešinieks kārdinātājs pierunā, ka to princese ir jāizārstē. Un viņš tiešām dodas uz pili un ar savu vijoli spēli izārstē princesi un liekas, nu pat jau varētu dzīvot laimīgi, bet jūs zināt, kāds ir cilvēks. Ka viņš ir laimīgs, viņš nekad īsti nezina, kur tai laimē būtu jāliek robeža. Viņš grib kļūt arvien laimīgāks un laimīgāks un laimīgāks. Un Zaudāts un princese pārkāpja vēlne teikto nekad nepamest karaļvalsts teritoriju. Un tikko robeža ir pārkāpta, tā vēlns ir klāta. Nu, stāstam nav sevišķi laimīgas beigas, mēģināsim uzmundrināties ar instrumentu augstumu pārbaudi. Lūdzu. Jūs zināt, ka Parīze tā saucamajā Belle Époque, jeb daļā laikmeta periodā, kas ir no 19. Gadsimta otrās puses līdz pašam 20. Gadsimta sākumam, līdz Pirmā pasaules kara sākumam, tur bija patiešām visu iespējamo ietekmju centrs, un, protams, arī mūzika, un, protams, arī tādi tāli viesi kā tango un rektājums tur ieradās, un valsis jau bija pazīstams un paso doble, un vēl nezin kas, un to visu Stravinskis ir līdzis šajā kapelā, kurā ir divi koku pušumi instrumenti, un tos mums spēlēs Mārtiņš Circens un Jānis Simjonovs. Mums ir divi metāla pušumi instrumenti, un tos mums spēlēs Jens Emils Holms un Artos Krustaļovs, un mums ir divi stīgi instrumenti. Pats augstākais to spēlēs Ilze Gulbe, un pats zemākais to spēlēs Oskars Bokanovs. Un nevienā kategorijā, kā vienmēr, nevar ierindot citam instrumentālistam, tāpēc Ernests Mediņš ir pats par sevi. Aplausi. Tad nu domājiet paši, vai tas ir ceļojošais cirks, vai džess, vai parodija par džezu. Te būs arī luteriskais korāls diezgan izkropļotā veidā, varbūt kaut kas no paša Mārtiņa Lutera melodijas, varbūt kaut kas no Baha, ko nu katrs sadzirdēs. Jā, tāds ir Stravinskis, indīgs, cinisks, ļoti gudrs, neiedomājami talentīgs, un tajā brīdī, kad jums liekas, ka jūs esat uzminējuši viņa skaņas parātu un mākat ar kājas iest līdz ritmu, tad viņš uzliek trīs astodēs un viss nojūk. Vārdu sakot, mums visiem ir paredzama brīnišķīga izklaide, diriģents ir Raimonds Gulbis, ko es vēl nepateicu. Droši vien viss to, kas ir pasakā. Sākam? Aiziet! Mar
Marša zaldāts, stalts un brašs, laiks ir karsts, bet solis aš. Desmit dienas brīvas tam, kur gan mājas zaldātam. Maršē tas, maršē māju tas. Maršē viņš caurām dienām. Drīz būs mājās zaldāts. No, šķiet te labi atpūsties var. Nāc armijā, jā. Nu, brīnišķīgi gan vienmēr maršē, naudas nav, velns. Somā viss nesamais sakritis vienkop. Kur svētais Jāzeps? Zaldāts ieskatās somā meklējot veiksmes medaļonu ar savu svētā vārda brāļa portretu un domā par karu. Āre, tai tas ir. Viņš somas kabatā rakņāties sāk, izceļ patronas, rokas cītīgāk, re, spogulis ar noberstu sudraba kārtu, bet kur viņas foto bija taču kabatā vienā? Savu bildi tam mīļotā dāvināja iesaukuma dienā. Ā, te tā ir. Un tad viņš no tālākā somas sāna, vecu un brūnu violi ārā māna. Tā maksāja lēti, nav tonistai bagāts, ik reiz no jauna jāuzskaņo.
Atdod man to violi. Nē. Tad pārdod to man. Nē. Tad iemaini pret šo grāmatu. Es nemāku lasīt. Kurš māka? Kāpēc gan ņemties ar kaut ko tik neiedzīgu un neinteresantu? Bez jokiem. Šī grāmata nav parasta. Tas ir kas īpašs. Ne grāmata, bet dārguma lāde. Kas šķirsta to tam mūžam lemta labklājība? Būs banknotes, būs obligācijas un zelts. Nu, tādu grāmatu es labprāt apskatītu. Lūdzu, skaties. Te tā ir. Recesija, konsolidācija, piramīdas schēmas. Nav viegli zaldātam saprast šīs tēmas. Jā, salasīt varu tik jēgušiem vārdiem īsti nemāku saburtot. Iemācīsies tik mazliet pacietības. Kungs, tad jau šī grāmata tiešām ir izcila vērtīga, bet manā vecā viole noplukusi un vispār prece bēdīta. Vai niekus, tev ir gadījies izcili izdarīgs darījums. Labi, lai iet. Finanšu jaunumi birža akciju cenas uz piekdienu 4. Datumu. Tā, kas mums ir šodien, 3. 2. Novembris, kas tad tas, šī grāmata paredz nākotni? Pag, tā tad šis dīvainais ejums stāsta par lietām vēl pirms tās notikušas. Brauc ciemos pie manis. Ko saki? Kamdēļ? Lai es spēlētu violi, man vajag kādu, kas palīdz šo māku apgūt. O, bet man pēc dažām dienām jābūt atpakaļ kazarmās. Nu, ja tu iesi kājām, lēns būs tavs māju ceļš. Es aizlienēšu karietu un zirgus, un tu ceļos kā vējš. Jā, bet mātera aizēsies, tai solīja drīz būt mājās. Nebūs pirmā reize, pagaidīs. Ā, jā, man taču arī līga viņa mājās gāja. Nesatraucies viņai, tur arī bez tevis labi klājas. Klājas. Viņai. Vai tālu tavs nams? Kā tu ņem? Pie manis telpas greznas. Ēdiens gards un pēļi izcili. Tur brauksim karietē, kā ceļo karaļi. Tik dod man pāris dienas sava laika. Sper pussoli nos no takas. Un tev nekad vairs nebūs jāsatraucas par savu maku. Un kā pie tevis baro izsalkušos ciemiņus? No cepešiem un kūkām galdi lūst. Un dzērieni? Man krājumā visdažādākās vīnas šķirnes. Un uzpīpēt kaut ko? Kad tu sacītu par cigāriem no Havanas, nu? Ar smalkām metodēm un veiklu viltību velns pārliecina zaldātu doties viņam līdzi. Un Jāzeps piekrīt sērst pie paša nelabā. Un lai cik tas neticami viņam tiešām glauni izdabādo drēbes jaunas, klai gultu mīkstu ēdienu cik lien, jā, laikam Jāzepam ar jauno paziņu ir paveicies nu dienu. Un abi līdzēji tur savus iepriekš dotos solījumus, viens otram māca grāmatas un viola spēles noslēpumus. Tā nu šis vecais zēns šķiet gluži godīgs, bet pēc divām jaukām dienām aust 3. rīts. Un līdz arī tas vīdu vecais dodas modināt Jāzepu un jautā, vai tu gatavs? Jāzeps saka, jā. Vai nakts bija jauka? Jāzeps atkal saka, jā. Un kamēr viņš ģērbjas, vēlns viņu cītīgi vēro. Vai ir kādas sūdzības? Jāzeps saka, nav. Tas labi, smēj Belcebuls. Tad dodamies ceļā. Abi vīri iekāp saimnieka graznajā karietē. Velns nokliedzas. Hop! Un zirgi raujas uz priekšu. Vērojot straujo ērzeļu pakavus dzirkstam, Jāzeps sāk krampēt rokas sēdekļa malā pirkstu pa pirkstam. Un turas tik stipri, cik vien viņam jaudas, līdz kļūst dūres pavisam baltas. Turies cieši! Sauc vecais. Turies cieši! Jāzeps labprāt lēktu no karietes ārā, tik izdevības tam nav. Uzmanies! Velns kliedz. Mani zirgi jau labā riksīdī. Tie ļaus mums uz saviem pakaviem lūkoties, tie gaisā celsies, pa debesīm dies uzmanīgāk. Te pēkšņi gan iejūgs, gan karieta gaisā sāk celties. Rībot un dārdot pa debesu jumu velties, aiz bailēm ne dzīves, ne mīris, Jāzeps acis ciet miedz. Vai tev ir kādas sūdzības? Velns kliedz, ātrāk un ātrāk zip kalni un lejas augstāk un augstāk karieta ceļas, līdz apstājas laiks. Un viss ir kā iepriekš. Maršai zaldāts stalts un brašs, laiks ir karsts, bet solis ašs. Desmit dienas brīvas tam, kur gan mājas zaldātam. Thank you.
maršē tas, maršē māju ptas. Maršē viņš, caurām dienām maršē viņš, drīz būs mājās zaldētā. Ar smalkām metodēm un veikla viltību. Velns jau ir pārliecinājis zaldāt doties viņam līdz, bet tagad? Ura! Klāt esam, beidzot mājas. Grējas kundze, labrīt! Viņa ir dārzā. Hei, hei, kas šajā jaukajā dzīvē jums klājas? Viņa nedzird mani. Nu, nekas. Re, kur Artūrs? Hei, hei, Artūr! Mans sendienu draugs savu mauriņu pļauj un pat neapstājas. Kamdēļ viņš nerunā? Sveiki, Artūr! Kas gan tev padomā? Tas es, Jāzeps, zaldāts, vecais labais Džo. Tu taču atceries mani, tu pazīsti mani, ko? Bet pļāvēs tik pļauj un atsaukties nevīžu. Nu, esam pie zvānu toriņa skolas namā. Jā, Jāzep, tu atceries, kā tas zvana? Jā, te kokzāģētava, te viesnīca. Un nu gan vīri, gan sievas, gan bērni sāk blēnst uz kareivi. Kas tas, kas jums vainas? Kāds velns jūs apsēdis? Vai baidāties jūs no manis? Kas noticis? Jūs taču pazīstat mani, jūs visi, es, Jāzeps. Balss apdziest klusumā. Tad aizcērtas durvis, un vēl viena šeit un citu viečīgs trūsa sēsta seņģestuvu un tālumā ciemata namiņu durvis cērtas ciet. Dīvaini gan, domā viņš, bet gan māte mācēs visu vērst par labu. Taču māte redz viņu nākam un kliedzot bēg prom. Tad atceras zaldāts, man tak ir līgava, jau precējusies. Un divi bērni pa pagalmu skraida. Kas tie par religiem jokiem? Riebīgais krāpniek, riebīgais, pretīgais krāpniek. Beidzot, es zinu, kas esi. Es zinu, kā tevi sauc un kas noticis. Kaut attapis ātrāk es būtu ne ciemos braukt piekritis. Tās nebija dienas trīs, bet trīs gadi. Tie domā, ka es esmu spoks, mirušais starp dzīvajiem. Ak, tu krāpnieks nelietīgais, un es kā muļķis ņēmu un viņā klausījos. Jā, protams, biju noguris un izsalcis, bet tas taču nav iemesls klausīties tādos kā viņš. Vai jūs klausāties, ko jums saka nepazīstami cilvēki? Nē, jūs sakāt, es tevi nepazīstu. Bet es viņā ieklausos. Man taču vajadzēja rasties aizdomām, bet es kā muļķis viņam paklausu un atdevu savu vijoli. Kur palikusi mana veiksme? Ko gan lai es tagad daru? Ko lai es tagad daru? Ko gan lai es tagad daru?
Iebīgais krāpnieks, nekur tu nespruksi. Nu, ko tu tagad darīsi? Nav nelietis. Būtu labāk, ja tu mazliet savaldītos. Vai mēs uzvesties vispār vairs mākam, beigsi šņākt. Nu, re, labāk. Kāds ir tavs rīcības plāns? Vai esi aizmirsis visu, ko teicu tev? Vēl cārā manis doto grāmatu? Nu, pareizi. Tā iejukusi kaut kur jā, somā. Jā, bet tajā rakstīts viss, kas nepieciešams tavā jaunajā dzīves jomā. Tu esi zaldāts, rādi savas iemaņas, izklaidē kungus un lēdijas, uzmanību, mierā, pacelt somu, 3, 4, skriešus, marš! Brīvi, stāvi, mierā, nav jau tik karš. Bet tagad karēju cepuri nost. Še, uzmēru šo. Izskatās tīri labi, var paturēt to. Tagad vēl šineli nost, atpogā apkakli, tūlīt mēs mērīsim mēteli. Mēs tikai sākam. Vēl beigas nav tuvu, mēs radīsim, ko mākam sarkano grāmatu. Mēs pievārēsim no vāka līdz vākam, no vēlsta čārā no somas to, ko tu gaidi. Nē, nē, pārējo atstāj. Tik grāmatu paņem un uzmanies glabā šo sarkanos vākus kā acuraugu par seju. Un šo tev nav pasaulē labāku draugu. Šī grāmata var tev milzu naudu nest. Tik turi to cieši un klausies, ko saku. Un tagad, pēc manām domām, mēs esam kviti. Tu grāmatu ņem, es vijoliti. Viņš atvēra grāmatu, sāka to lasīt. Grāmata stāstīja par naudu, vairāk naudas un vēl vairāk naudas, tik daudz naudas, cik viens cilvēks no dzīves var prasīt. Viņš sāka ar to, ka saveda kārtībā savas lietas, bet vēlāk kļuva par ceļojošu tirgoni, apciemoja dažādas vietas. Sanāk, dāmas, pie manis nopērkami visi izmēri un visas krāsas. Melna, jūras zila, gaiša zila, prūša zila, pasteļ zila, debes zila, bēša, šokolādes brūna, dzeltena brūna, pelēka, tumši pelēka, gaiši pelēka, sidra pelēka, rozgana, melna, sarkana brūna, brūna, haki, nebalinātus audeklus tirgoju metrā, apdrukāta kokvilna, krepdešīns, zīds un satīns par pirms kara cenām. Tirgonis ceļojoši sāka Jāzeps karjeru būvēt, pēc tam veselu finanšu impēriju stūrēt, un visi mani darījumi lielu naudu nes, kur citi, ko cenšas minēt, zināmas man drošas atbildes. Šī grāmata ir apburta, starp pākiem slēpjas labklājība, kad atver to, tad ārā gāžas īsta bagātība. Tu vari iegūt visu, ko vien vēlies, ko vien sirds tev liek. Viss skaistākās lietas uz pasaules visas tev tiek. Kamēr vēl ir laiks grābt ciet visu, kas vērtīgs, reiz tavs pulkstenis pārstāsiet, jo tu esi mirstīgs. Nē, vecais draugs, tu tiešām nemānīji mani. Tāpat drīz mūžības vēji mūsu pīšļus jauks un visiem reiz skanēs kāpus mans, kad gribu sev lietas un mantas pirkt šo te un vēl šo, man naudas kā spāļu, man atliek ar pirkstu tik norādīt un ļaut savai fantāzijai vaļu. Tas viss pieder man, it viss. Viņš apraujas. Viss? Nekas? Tas viss nav nekas? Tukšas muļķības. Ko teicu? Kur grābu šīs idejas? Man ir viss? Nē, nekā man nav, tagad es to redzu. Viss, ko vien gribi, tev piederēs viss, ko par naudu var gūt, bet jēga šai mantībai nav tā liek dvēselai pūt. Šīs preces mirušas, neīstas, pērkot un pārdodot tās kļūst skaidrs, ka jēgas no visa tā nav ne mazākās. Ak, ja varētu atgūt to, kas bija pirms tam, tās īstās, tās patiesās lietas, labās lietas, kuras ir lemtas visiem, bet ne man. Tās liektas zudušas no manas dzīves, tās vienīgās, tiešām vajadzīgās lietas.
Tā vienkārši apgulties zaļā pļavā, kā agrāk tu mēdz darīt, kur zāles, stiebri, liecas tavam ķermenim līdz. Tas nemaksā naudu un visiem to darīt ļauts, bet tas ir kas īsts un nozīmē ļoti daudz. Lietas, kas visai pasaulē pieder tikai ne tev. Sestdienu vakaru plāni un brīvdienu darīšanas, vēro ciemata ļauti strādājam dārzā, tik daudziem rokas sārtas no ravēšanas. Tur meitenes mazas pavēnīs un īšus spēlē, tu smaidīdams garām pat veicēji, viņas tev labdienu vēlē, un nonākdams pļavā, tu atgulies zālītē zaļā, un gādīga roka tev dzērienu taisa vaļā, un pavisam silti ap sirdi kļūst, kā dziļa upe laiks tad garām plūst. Tiem nepiedar nekas, tomēr piedar viss, bet man, kam piedar viss, kā rādās, nepiedar pavisam it nekas. Nekas, nekas, kā tas var būt? Vēlns, to lika man par lietu kalpu kļūt. Ko nulē dāru es? Vai grāmata dos padomu? Viņš šķirsta savu sarkanu un dārgo grāmatu. Tu noteikti zināsi padomu. Tavu burvju spēku jūtu. Ko darīt man, lai atkal par nabagu kļūtu? Te iezvanās tārunas. Klausos! Kungs, gribu par jūsu rēķina runāt. Tad zvaniet man citu dienu. Vēlreiz tārunas zvana. Vēlāk jau teicu jums, vēlāk man darīšanu gana. Tā, grāmatā noteikti varēšu atbildi rast, ko darīt man, lai atkal būtu es zaldātiņš prasts. Es esmu lepns un apskausts, bet par lepnību šo es maksāju ar dvēseli, ar pašu dārgāko. Es esmu pasakaini bagāts, tomēr tūlīt un uz vietas upurētu gan naudu, gan dārglietas, ja vien tad sirds šķīsti dzīvot spētu. Es esmu kā spoks starp dzīvajiem. Ak, mīļais kungs! Vai drīkstu traucēt jūs? Ko vēlies? Tik pāris vārdu bilst. Bet pirms mēs runājamies, ja drīkstu teikt, es zemē redzu nokritušu mētājamies, ko tādu, kas jums dārgs var būt. Vai tagad teiksi, kas tev prātā? Jā, protams. Mana darīšana tāda. Ar dārgām retām mantām pilna somā ārpusē to tieši jums, kungs, nesu. Varbūt jūs kas interesē. Es priecātos, ja... Paldies, nē! Bet, kungs, apžēlojieties! Šai ņem šo! Nu, ne, kungs, tā neies! Par neko nedrīkst saņemt, neko tāds ir likums. Katram mums savs darbiņš, savs tikums. Mana mantu kaste te pat ārpusē stāv, to ātri uz šajien atstiept visgrūti nav. Nu, redziet, kungs, tik daudz brīnumu, pulksteņu, rotu un grēdzenu. Var jums piedāvāt mežģīnes, negribat tās? Nu jā, taisnības ievas jau nav jums, ka varbūt kas cits jauks šai mantībā. Katrā dzīves stilā savs sliktums un jaukums. Varbūt medaļonu ar svētā Jāzepa seju? Nē, atkal nē. Nu, kur gan lai es ar visu šo eju? Spoguli? Arī nē. Žēl, ļoti žēl. Varbūt bildi? Komplektā nāk rāmas vēl. Šiet vēlmi jūsu acīs spīd, tomēr neaizvien, nē, nu kā cits to novērtēt pratīs, bet varbūt varu pavecu vijoli piedāvāt. Sauc cenu sauc, cik par to prasi? Nu, tā kā esam draugi mēs, kādu grasi? Tikai priekš uzspēlē, lai redzam, kāda tā šķiet. Par cenu vienosimies, uzspēlē mazliet. Zaldāts mēģina spēlēt, bet vijola neskan. Zaldāts dusmās aizmet to prom. Vientuļš vīrs pa ceļu slāj, saule karsēt nepārstāj, šķēršļi daudz vēl viņam priekšā, vai vēl spēks ir dvēslē iekšā. Bezmērķīgs tā klejojums, kurp viņš dodas noslēpums. Pats sevi vairs nepazīst.
Bet zina, jābēg prom, ir jāiet tur, kur acis rāda. Viņš bagātību lielo vairāk nekāro. Un zudusi ir visa viņa manta, to izmetis viņš mēslainē. Un novakarē klusi ir izmucis no sadarbības partneriem pa sētas pusi. Un viss ir tā, kā bija pirms tam, tik, protams, somas vairs nav zaldātam. Vai viņš tagad māju piet? Pa lauku plašumiem māju, nē, māju vairs nav. Zaldāts klīst, kur kājas nes, iet un iet, maršē visu dienu. Tā nu viņš nonāk svešā malā. Ciematā pie robežas, kur ielas galā, krodziņš. Varbūt man tajā iegriezties, domā viņš, un nolemj, jā. Viņš ieiet krodziņā, kur kausu alus iemalko un izdzer. Jā, nu un ko tagad darīt? Viņš uzmet skatu samta aizkariem, ar sidrabainām saitēm skaisti atsietiem, ar zīda bārkstīm apšūtu un daļu muslīnu un purpurkrāsas aizkarstangu masīvu, virs svina rūšu logiem saules izgaismotiem, pa kuriem krāšņas lapotnes spīt kokiem. Bet kas tad tas? Te pēkšņi ārpasaules trokšņi ar joni gāžas iekšā krodziņā. Kāds bungas ārā skaļi spēlēt sāk un bungu pavadībā nāk ziņneši, jo karaļa valsts princesi jauko, varanā karaļa vienīgo meitu neaprakstāmi skaisto, noslēpumaina slimība ķērusi. Zudis sārtums tā svaigā nec runā, nec ētā, nec karaļa pils dārzos vairs staigā. Un karalis bungu pavadījumā ziņo. Tas vīrs, kurš uz manu pili steigs, tas ārsts, kurš manu meitu ārstēs un brīnumu veiks, gūs balvā brīnišķās princeses roku un sirdi. Šai brīdī no blakus galdiņa kāds svešinieks pienāk pie Jāzepa un saka. Sveiks, kā iet? Mēs, protams, neesam īsti personiski pazīstami, bet arī man nācies agrāk iet karā, un tu man uzticēties vari, tavs taisnais, godprātīgais skatiens man piesaistīja, kad ienāca tu krodziņā no tālā ceļa guris. Es teicu, tev šķiet, mums abiem aizbildnis ir svētais juris. Man likās, esi nomāktā omā, tu klausies, ja nu karals piedāvā gadsimt iespēju, ir runa par jaunu mīlīgu princesi. Turklāt, princesi, pats precējies esmu rautur stūrīs ieviņas maida, bet tevi jaunekli lielā dzīve gaida par slimību. Tad jau uz vietas manīs, kā dziedēja to, bet tam nav jau tā, ka tu varētu zaudēt vērtīgu, ko. Vai ir mēģināt? Todies turp un saki, princesi ārstēt esmu nācis. Vai izdosies tev vai ne? Kā vari zināt, pirms esi sācis? Nu, kāpēc nē? Tiešām galu galā, kāpēc nē? Paliec sveiks, labais cilvēku un paldies par ieteikumu labu. Kā vējš viņš izskrien no kroga, gandrīz atsizdamies pret ceļastabu. Un pie princeses dodas ilgi ciemā vis nekavējoties, drīz klāt ir pilstās vārti, seniem rakstiem graznoti un sarkstam jautā. Kurp gan skriedams tu tā aizelsies? Kurp dodos? Nāku ārstēt princesi! Thank you.
Man pilī ienākot, galma orķestris spēlēt sāka, un karalis uzņēma ciemos mani, karalis pats, viņš vaicāja. Kāda ir tava ārstniecības māka? Es atbildēju, esmu armijas ārsts, bieži sēžu uz slimības vakts. Jau daudz nākuši, tik palicis neviens nav. Jā, man savas metodes, es saku, gan jau, gan jau. Nu labi, rīt es tev ceļu uz princeses istabu rādīšu. Viss izdevās, kā bijām plānojuši mēs. Tam puisim bija taisnība, laime meklējama ārzemēs. Tik iedomāties šo meiteni par savu varētu es saukt. Pēc tik daudziem vientulības gadiem gribas aiz laimes vai kaut. Nu, bet kāpēc nē? Kādēļ gan veiksme nevarētu šoreiz būt mana? Varbūt pavaicāt kārtīm. Kāds liktenis šai kāvā uzmetās? Tā. Ārcena sešinieks, ārcena desmitnieks, ārcena karaliene, vieni vienīgi ārceni. Hei, trumpja kārtis tās. Kāpēc gan ne? Vai liktenis mocīs mani nav gana? Man sieviņa būtu pašam sava, tikai un vienīgi mana, un kas vēl brīnišķīgāk, princese. Nu, tikai nesteidzies pārlieku. Kāds pirms tevis ieradies šeit? Tavs sarūktinājums bija visai bezjēdzīgs, tak bagāts bija un ietekmīgs. Bet pēkšņai mirkļa iegribētu pakļāvies, un tagad vaino pasaulē skumjām sakrities. Ērca sešnieks, ērca desmitnieks, veiksmīga kava. Tu nodomāji viss, vai man vairs šķēršļu nava? Vai tici vēl pats savai veiksmē, vai tici vēl sev? Man, jā, man ir savas metodes, ne jau tev. Jā, viss ir zaudēts, atkal sakāve. Caur viņa pesteļiem no gultas celsies princese. Pat šajā tālā zemē man ir lemta neveiksme. Bet tu vienalga viņam pretī stājies. Un viņa galvu sit pret grīdu par viņa asti paņirgājies. Nav cilvēks viņš, ko gan es iespēju pret viņu. Tu iespēji gana daudz. Vai neredzi, kā viņa maldi darbojas? Pār tevi var viņam ir tikai tādēļ, ka vēl ir viņa nauda tavās kabatās. Tiec ātri vaļā no tās, un tu būsi glābts. Tev kārtis palīdzēs. Viņš vienmēr uzvar savu naudu ātri vien no tevis atvinnēs. Nei, vecais, varbūt uzspēlēsim īstu vīru spēli. Nu, tu kādam ļaunu vēli? Nē, es prastu, varbūt kārtis uzspēlēsim mēs. Mans dārgais jaunais draugs, lai arī šobrīd lielus plānus kaļu, es vienmēr esmu gatavs zoli plēst. Viņš vinnēs, krāpšanās ir velna dabā, bet šodien vinnests nebūs viņa labā. Banknotes, sudrabs un zelts, viss uz galda. Labi. Cik liksim uz kārts? 5 latus uz punktu šo. Es saku 10. Un mazāk neko. Lieci gribi, bet domā ar prātu. Nav vairs tev vijoles, nav vairs tev grāmatas sārtās. Nauda tik kabatā drusciņ vēl turas. Skaties, ka tā arī prom neaizbūras. Tad nebūs tev vispār nekā, ko darīsi tu. Vai nebaidies no bada nāves. O, kā redzi, zaudēju šo partiju. Tā jau es tev pēdējās kurpes novilkšu. Cel likmes. Lieku simtnieku. Tu traks. Liec tūkstoti, jāiztukšo tev uz savas naudas maksas. Mierīgāk, mierīgāk, nestrēpsim karstu. Atkal uzvara mana. Liec visu uz kārts, kamēr šis reips no veiksmes tvana. Uz šo punktu visu banku lieku. Varbūt tev ir pīķa dūzis vai kāra ar septītnieks? Man rokās ir ārcena dāma. Nu tad paraugies še, es atkal uzvaru gūstu. Nu re, kā jau teicu, šajā cīņā zaudēs velns. Tu tagad klausies, ko saku, nezaudē vēl uzmanību. Liec vecam zēnam iedzert, apreibinās viņu balzāms melns, un tostu uzsauc, dzeram mēs uz tavu veselību. Ņem šo un iedzer, balzāms vairos tavu pārticību. Nav sērot vērts par manu kraklu pēdējo. Nu,
iedzersim uz tavu veselību aiziet, lai trauki sausi top. Tu esi rupš, vai vecāki nav mācījuši tevi? Ej, uzmanies, viņš tūliņ gāzīsies gar zemi. Es esmu brīvs, bet vai man pietiks drosmes paņemt vijoli? Vēl kūstas viņš, ņem balzāmu un lai rīklē tam. Aiziet, nu gan vēlnam grūts rīt būs priekšā, 3, 4 satek vēlnam rīklē sūrie pilieni. Nu gan, tu beidzot atgūsi savu instrumentu. Labas ziņas princesei, īstais ārstus pilis teic, tevi izārstēt viņš spēs, ļauno kaiti uzvarēs. Drīz vien viņš ienāks tavā dzīvē, nu pat no velnas sprucis brīvē, par viņu sievu tev kļūt lemts. Viņš velnu burvību salauzīs un tavu slimību ārstēs drīz. Karaļa pils, princeses istaba, lai dziedātu princesi, zaldāts spēlē vijoli un princese sāk dejot. Būs 3 dejas, tango, valsis, rektājums. Thank you.
Thank you.
Ienāk velns un nobiedē princesi, bet zeldāts ir atapīgs. Viņš sāk spēlēt violi, un nu velnam ir jādejo līdz krīt. Velns pie zemes, zaldāts un izārstētā princese apskaujies. Tas, ne, kas, es pagaidīšu. Nav liela tava jaunā valstele, ja pārkāpsi tās robežu. Es tavu dvēsti paņemšu un savu veiksmi neizaiciniet, citādi princeses slimība atgriezīsies, bet princim nav vērts izlikties, ka viņš nezina, un pacietības mērs man nu ir pilns. Visgardāks mējas tas, kurš smējas pēdējais, šim princim Elnes ir ziedā, ceļš vienīgais. Dzīvosim savu dzīvi nākotnes labā, pagātnei tavai nav vietas tagadnē tavā. Vienā dzīvē apvienot tu nekad nevarēsi to, kas tu biji, ar to, kas tu esi. Teiksim tā, nevienam nav lemts apvienot šodien un vakardienu, un dzīves laikā ir jāiemācās izvēlēties. No visām laimēm dzīvē viena laime katram pienākas, turpretīm divu laimju meklētājiem netiek it nekas.
Es esmu laimīgs. Tā viņš domā. Man dzīvē ir viss. Es savu dzīvi svinu dienu no dienas. Bet te kādu rītu viņa saka? Es vēl aizvien par tevi tik maz ko zinu. Pastāsti vairāk par sevi. Nu, pastāsti, lūdzu. Atceros, kā es sen atpakaļ dzīvoju nelielā mājiņā, aizvadīju tur bērnību kopā ar māti, vēlāk par karēvi kļuvu, dzimto ciemu jau gandrīz aizmirsis esmu, tas nav mums tuvu. Bet ja nu mēs aizbrauktu apskatīt tavu dzimto ciemu? Nē, tas man ir liekts. Bet ja nu tomēr tā būtu laba izklaide, mēs atgrieztos vēl pirms kāds mūsu prom būtu nemanītu. Nevienai svešai dvēselē par to mēs neteiktu. Viņa ieskatās tam acīs, pasmaida un teica. Es zinu, redzēt dzimtās mājas gribi arī tu un neko sliktu, taču es no tevis neprasu. Saki jā, saki jā, saki jā. Tu taču arī vēlies ceļā doties tavās acīs redzams viss. Viņš saka. Nāc pie manis. Viņa saka. Ne, nenākšu, iekams, neesi piekritis. Un nu viņš domā. Ja dzimto ciemu atrast varētu, varbūt šai reizē māte mani pazītu. Kamdēļ gan ne? Dosimies draudzīgā vizītē, un māte tad pie mums pielī mūža nogalē dzīvotu, tad tiešām manā dzīvē vairs nekā netrūktu. Viņa ir ceļā, ciemats jau gandrīz klāt, dzimtopļavu smarža sāk viņa degunu kutināt, parādās vēlnes lieliskā sarkanā uz alkā. Zaldāts iet pa priekšu princesei, viņš valdās, lai neskrietu, viņa sako pa gabaliņu atpaliek mazliet. Vēlns nostājas zaldātam ceļā, Robeža ir pārkāpta. Zaldāts nokar dagunu un sāk iet velnam līdz. Viņš iet lēni, bet nepretodamies. No tālienas atskan sauciens. Zaldāts uz mirkli apstājas. Bet vēlns liek turpināt ceļu. Vēlreizi atskan sauciens, taču zaldāts neapstājas. Krīt priekškars un vēlns izvelk no azotes vijoli.